Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, uz Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šodien slēgsim savā sirdī, pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīsim 39. psalmā, 14. pantā. Es tev pateicos, ka es esmu tik brīnišķi radīts. Brīnišķi tavi darbi, mana dvēsele to labi zina. Debes Tēvs, mēs tev pateicamies par visiem taviem brīnišķīgiem darbiem. Mēs pateicamies tev par tavu vārdu, kas liek mums savu skatu vērst nost no sevis un pievērst tev. Palīdz mums to darīt šobrīd. Un saredzēt, cik brīnišķi ir visi tavi darbi. Kā dziedājam dziesmā, kad redzu Dievs, es tavu roku daru. Paldies par visu un svētī mums pārdomus, mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Ja draugi Jēzu Kristu, salmis Dāvids raksta, es tev pateicos. Es tev pateicos. Pateicība, paldies, ir ārkārtīgs, spēcīgs vārds. Kāds tev kaut ko labi izdara, un tu esi pateicīgs, un tu pasaki paldies. Tas iepriecina to cilvēku, kas tev kaut ko labu izdarīja. Tu mēģini iegriezties satiksmē, no galvenā ceļa vai uz galveno ceļu, un kāds tev dod ceļu. Ko tu parasti dari? Tu parasti pavicini roku un pasaka paldies tam cilvēkam, kas tevi ielaida. Un tas cilvēks, kas tevi ielaida, tad jūtās arī labi, jo tu pateici paldies. Un tas attiecās uz visam mūsu attiecībām, vienalga, kur mēs esam, vienalga, ko mēs daram. Ja mēs paņemam momentu, vienkārši vai no mājiem, vai ar vārdu pateikt paldies, tad gan tu un gan tas otrs cilvēks labāk jūtas. Mēs zinām, kāda ir tā sajūta, ja tu kaut ko dari, lai kādam palīdzēt, un viņa nav pateicīga. Nesaka neko, ja vēl sliktākā gadījumā pasaka kaut ko negatīvi. Ja viņa pasaka paldies, tad tā ir kā laba konfekta, kas atstāja tādu patīkamu garšu mutē. Pateicībai vajadzētu būt lielai daļai no mūsu dzīves. Un ir sevišķi, ka mēs domājam par mūsu attiecībām ar mūžīgo Dievu. Mēs iesākam dievkalpojumu ar skaistu dziesmu, kad redzu Dievs, es tavu roku dāru. Kad mēs staigājam vīzējam ārā dabā un mēs paskatāmies, ir tik daudz par ko pateikties. Cik brīnišķi Dievs viss ir veidojis. Dažādas krāsas, smāžas, skaņas. Ir tik daudz, par ko pateikties. Dievs mūs ir bagātīgi svētījis. Viņš mūs ir žēlojis. Viņš ir mūs izrāms no nāves un iecēlis dzīvībā. Viņš ir dāvājis mums vietu savā ģimenē. Viņš ir izņēmis mūsu dzīvi no tumsas un iecēlis savā gaismā. Un viņš visu to ir darījis bez mums, bez mūsu palīdzības. Viņš piedod visas mūsu grēkus, ja mēs lūdzam piedošanu. Kā dzirdējām pirmā lasījumā, viņš nedara mums pēc mūsu pārkāpumiem. Paldies Dievam! Te ir iemesls Dievam pateikties atkal un atkal un atkal. Viņš nedara mums pēc mūsu pārkāpumiem. 130. psalmā ir lasīts, no dziļumiem es piesaucu kungs tevi. Ak, kungs, klausi manu balsi. Tavas ausis, lai dzird manas sirds skaļā sāpju nopūtas. Ja tu, kungs, gribi noziegumus pielīdzināt, kas gan, ak, kungs, lai pastāv? Tā atbilde ir, protams,
neviens no mums. Ja tu, Kungs, mums pielīdzini mūsu pārkāpumus, tad mēs nevaram pastāvēt tavā priekšā. Ja tas, Kungs, mums pielīdzinātu katru mūsu pārkāpumu, ko mēs esam darījuši, tad mums būtu jāpazūd mūžīgā nāve. Jo mēs esam grēkojuši pret viņu un mēs turpinām grēkot pret viņu. Nav neviens taisnis ārpus Kristu. Ja tu, Kungs, gribi noziegumus pielīdzināt, kas gan, Kungs, lai pastāv? Bet pie tevis ir piedošana, lai tevi bīstas. Es gaidu uz to Kungu, mana dvēseli gaida, es paļaujos uz viņu vārdu. Mana dvēseli gaida uz to Kungu vairāk nekā nakts sārgu uz rīta ausmu. Jā, tiešām vairāk nekā nakts sārgu uz rīta ausmu. Izraēla cerēja uz to Kungu. Jo tā Kunga rokā ir žēlistība, un viņas ziņā ir pestīšanas bagātība, un viņš atpestīs Izraēlu no visiem viņas noziegumiem. Vai šis nav brīnišķīgs salms, kas atgādina mums? Ja Dievs pielīdzinātu mūsu grēkus mums, mēs nevarētu pastāvēt, bet pie tevis ir piedošana, lai tevi bīstas. Te ir bauslība un evaņģēlijas kopā. Evaņģēlijas labā vēsts, laba ziņas. Dievs nepielīdzina mums mūsu pārkāpumus, bet pie viņa ir piedošana. Mēs neesam pelnījuši viņa žēlastību. Mēs neesam pelnījuši piedošanu. Bet viņš mums to dod caur Kristu. Jo viņš mūs tik ļoti ir mīlējis. Vārdi, ko mums vajag sev atgādināt katru dienu, ir Jēzus vārdi. Jo tik ļoti Dievs pasauli ir mīlējis, un te mēs varam ielikt savu vārdu. Jo tik ļoti Dievs tevi, mani, ir mīlējis, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvi. Tik ļoti Dievs tevi ir mīlējis, un tik ļoti tev vajadzētu būt pateicīgam par to. Pateicība stiprina mūsu attiecības ar Dievu. Pateicība mūs tuvina Dievu pie Dievam vairāk nekā jebkas cits. Pateicība ir tie vārdi, caur kuriem mēs nākam, lai vispār nāktu viņa tuvumā. Tas tik brīnišķīgi pateikts atkal salmos, simtā salmā. Gavilējietam Kungam visas pasaules zemes, kalpojietam Kungam ar prieku, nāciet viņa vaiga priekšā ar gavilēm. Atzīstiet, ka tas Kungs ir Dievs. Viņš mūs ir darījis un ne mēs paši par savu tautu, par savas ganības aviem. Ieiet pa viņa vārtiem ar pateikšanu, viņa pagalmos ar teikšanu. Pateicieties viņam, slavējiet viņa vārdu, jo tas Kungs ir laipnīgs, viņa žēlistība paliek mūžīga un viņa patiesība pastāv uz radiem. Ieiet pa viņa vārtiem ar pateicību, viņa pagalmos ar teikšanu. Tas ir kā mēs tuvojamies Dievam. Mēs nākam ar pateicību, zinādām, ka viņš mūs pieņem, ka mums ir vispār tiesības pie viņa nāk, caur Kristu. Ļoti daudz, kas ir pateikts šī salmā, bet es vēlos šodien pasvītrot vārdus. Viņš mūs ir darījis, un ne mēs paši par savu tautu, par savas ganības avi. Viņš mūs ir darījis. Ļoti svarīgi vārdi. Viņš mūs ir darījis un ne mēs paši. Nav mūsu darbs, viņa darbs. Tu pats sevi neradī. Dievs tevi radī. Viņš ir tavs radītājs. Tu šo pasauli neradīji, viņš viņu radīja. Mēs esam viņa roku darbs. Mūsu pamata tekstā. Dāvids saka, es tev pateicos, ka es esmu tik brīnišķi radīts. Brīnišķi tavi darbi, mana dvēsele, to labi zina.
Tas jautājums ir, vai tava dvēsele to labi zina? Kad bija pēdējā reize, kad tu no sirds pateicies Dievam, ka tu esi tik brīnišķi radies? Kad bija pēdējā reize, kad tu pārdomāji, ka tu esi viņa veidojums, viņa roku darbs? Kad bija pēdējā reize, kad tu pateicies viņam, ka viņš tevi radīja? Un dāvāja tev tik brīnišķīgu dzīvi. Viss, kas tev ir tavā dzīvē, un viss tas, kas ir bijis, un viss, kas vēl būs, tas nāk no viņa. Viņš tev ir devs, esi pateicis. Visi viņa solījumi, kas atrodās šī grāmatā, viņa svētajā vārdā, ir spēka. Un ja tu esi viņa bērns, tie ir tev. Un ko šis vārds mums saka vairāk nekā jebko citu? Ir, ka Dievs tevi mīl. Dievs tevi mīl. Tu neesi šeit tikai gadījumu pēc. Tu esi šeit, jo Dievs tevi radīja. Viņš deva tev dzīvi. Ieklausīsimies. Nebīsties. Es tevi atpestīju. Es tevi saucu tavā vārdā. Tu esi mans. Iedomājies, ko Dievs šeit saka. Nebīsties. Es tevi atpestīju. Es tevi saucu tavā vārdā. Tu esi mans. Kristības ūdeņos Dievs tevi nosauc tavā vārdā un pieņēma tevi savā ģimenē. Un tad Dievs saka, tu iesi caur ūdeņiem, es būšu pie tevis. Un caur straumiem tās tevi nepārpildinās. Kad tu iesi caur uguni, tu nesadegs, uguns liesmas tev nekaities. Jo es tas kungs tavs Dievs Izraels svētais esmu tavs glābējs. Un kaut gan šie vārdi ir galvenokārt pirmā kārtā rakstīti Izraels tautai, šis solījums ir spēkā katram arī no mums. Dievs saka tev, un viņš saka man, vārdus, ko mums vajag dzirdēt, un sev atgādināt. Nebīsties. Nebīsties no itin nekā. Nebīsties, jo es tevi atpestīju. Es tevi saucu tavā vārdā, tu esi mans. Padomā uz momentu, ko tas nozīmē. Mūžīgais Dievs, kas ir radījis visu universu, redzamo un neredzamo, pavisam personīgi nāk, piestājās pie tevis un saka uz tevi, nebīsties. Es tevi atpestu. Es tevi saucu tavā vārdā. Tu esi mans. Dievs mūs pieņēma savā ģimenē. Un viņš mūs uztur, viņš mūs sāka. Viņa draugi, te ir tik daudz, par ko pateikties. Un šī pateicība arī palīdz mums un apmierinātiem ar dzīvi. Ā. Es sastopu tik daudz cilvēks, kas ir neapmierināti ar dzīvi. Neapmierināti ar kaut ko. Neapmierināti ar sevi, neapmierināti ar savu ģimeni, neapmierināti ar savu mantu, ar savu māju, ar visu kaut ko. Viņi neapmierināti, jo viņiem skats ir galīgi apmaks. Un pasauli mums nepalīdz. Mēdija, reklāmas mums liek domāt, ka mums vajag vēl un vēl. Sevišķi šī gada laikā, šodien pēdējā diena finansiālā gadā, un tik daudz tagad izpārdošanas un tik daudz reklāmas, kas liek mums būt neapmierinātiem ar to, kas mums ir, bet tev jāpērk vairāk un vairāk, tev vajag vairāk, tev vajag vairāk nekā tev, kas tev ir. Visu laiku tiekam kādināt uz kaut ko labāk. Un tā nelaime ir, kas notiek, ir, ka cilvēki iekrīt dziļā bedrē.
Tā bedra saucās salīdzināšanas bedra. Viņi salīdzina sevi un savu dzīvi ar citiem. Viņi paskatās uz savu māju, paskatās uz kaimiņu māju. Viņam ir lielāk un smukāk nekā man. Un uzreiz viņi ir neapmierināti ar to, kas viņam ir. Ja bijis paskatās uz citu cilvēku sievu un domā, o. Un tā tālāk, mēs zinām. Sāc salīdzināt savu dzīvi citiem. Un rodās tāds nemieris, un tu neesi vairs apmierināts ar to, kas tev ir, un greizsirdība ienāk iekšā. Un ļauns jakārs. Es jums esmu mācījis, un es turpināšu mācīt, cik man Dievs atļaus. Brīdināšu. Nesalīdzin sevi ar citiem. Nesalīdzin sevi ar citiem. Neiekāro citu cilvēku dzīvi vai viņu mantu. Tas jau mums ir pateikts 10 baušļos. Tev nebūs iekārot savu tuvāku namu, tev nebūs iekārot savu tuvāku sievu, kalponu, lopu, nec ko citu, kas tam piedara. Dievs pavisam skaidri mums pasaka. Jo kas notiek ir, ka mēs iekārojam citu cilvēku mantu vai citu cilvēku talants un spējas, tad uzreiz mēs esam neapmierināti ar tiem, kas mums ir. Un mēs neesam vairs pateicīgi par to, kas mums ir. Un mēs sākam kurnēt. Un mēs sākam sūdzēties. Kas notiek? Mēs sevi attālinam no Dieva ļoti ātri. Ja tā ir viena lieta, ko Dievs nevar ciest. Neticiet man, palasiet otrā Mozus grāmatu, kas notika ar Izraels tautu. Dievs viņus izved ārā no Ēģiptes ar 10 milzīgiem brīnumiem. Pārvarēja faraonu un viņa armiju, viņa noslīcināja viņus jūrā. Izved viņus ārā milzīgas spēku. Viņi bija aplaupījuši visu Ēģipti. Un pagāja tikai dažas dienas, un viņi jau kurnējās, sūdzējās. Dievs viņam deva debes manu katru rītu, ko ēst. Viņam nebija neko daudz jādara, tikai bija jādara un jāsalas. Dievs gādāja. Bet ar laiku viņi sāka sūdzēties un kurnēties un sāka domāt, nu mums taču Ēģiptē bija gaļas. Tur bija sīpola, tur bija cita labuma. Te mums jāiet tikai šito Dievu maizi. Dievs nebija priecīgs. Viņš sūtīja viņiem čūskas, indīgas čūskas, un daudz no viņiem ir. Un atkal 10 reizes viņi kādināja Dievu, tikpat daudz reizes, cik Dievs brīnums bija izdarījis, izvest viņus ārā no Ēģiptes. Un beidzot, Dievs teica, labi, neviens no jūsu pieaugušiem, kas iznācāt no Ēģiptes, jūs neieiesiet apsolītā zemē. Tikai jūs bērni jēs. Kas bija tā problēma? Nepateicība. Viņi nebija apmierināti ar to, ko Dievs bija devis, bet sāka domāt. Un cik aplām bija šī domāšana, mums Ēģiptē bija labāk. Kā viņiem bija labāk? Viņi bija vērni. Viņi zaudēja perspektīvu. Pāvils rakstīja ticības dēlam Timotejam. Patiesi lieli ieguvumi dod dievbijība ar pieticību. Jo mēs nenieka neesam pasaulē ienesuši, tāpēc arī nenieka nevaram iznest. Paties vārdu. Bet, ka mums ir barība un apģērbs, to mēs pietiksim. Bet, kas grib tā bagāts, grib kādinājumā un valgā un daudzās bezprātīgās un kaitīgās iegribās, kas gāž cilvēks postā un pazušanā. Visu ļaunumu sakni ir mantas kārība. Daži labs tiekamies pēc tā nomaldies no ticības un sev nodarījis daudz sāpju. Dievbijība ar pieticību. Esi pateicīgs par to, kas tev ir.
nesalīdzina sevi un savu dzīvi ar kādu citu. Neiekāro citu cilvēku mantu, vai dzīvi, vai talants. Pateicies Dievam par sevi, bet pareizā veidā. Ne kā varizējs, kas nostājās templī un teica, es tev pateicos Dievs, ka es esmu labāks par citiem. Es tev pateicos, ka es neesmu kā citi. Ne tādā veidā. Bet pateicies Dievam, ka tu esi brīnišķīgs radījis. Un ka viņš ir gādājis par tevim pirms tu pat zini. Un viņš gādās par tevim līdz nāves dienai un vēl tālāk mūžībā. Apzinies, ka viņš tevi radīja ar tam dāvanam, ar tam spējam, ar to dzīvi, ko viņš tev paredzē. Un ja tu neesi apmierināts ar to, tad tu saki, ka Dievs iztaisīt kļūdu. Un tā nav laba vieta, kur atrasties. Dievs netaisnīgs. Viņš zina, ko viņš dara. Es tev pateicos, Dievs, kas esmu brīnišķīgi radīts, brīnišķīgi tavi darbi. Mana dvēsele to labi zina. Es pateicīgs un vienmēr svētīgs tu būsi. Lai Dievs mums palīdz. Āmeni.